Gruzijas parlaments šodien otrajā lasījumā noraidīja tā saukto ārzemju aģentu likumu, kas šajās dienās iekustināja masu protestus Tbilisī ielās. Tajos bijušas arī sadursmes ar policiju, ir cietušie un aizturētie. Šodien mēs uzvaram vienu kauju, bet lielā uzvara vēl ir priekšā. Tā saka Gruzīna opozīcijas līdera un protestētāja. Par šīs dienas notikumiem Gruzijā mūsu filmēšanas grupas Ģirta Zvirbuļa un Olafa Peršvica reportāžā. Īsti pirms pulksteni 12. Pie Gruzijas parlamentu sāka pulcēties protestētāji. Viņu mērķis – uzraudzīt, lai deputāti pildītu vakar doto solījumu, noraidīt tā saukto ārvalstu aģentu likumu, kurš iepriekš bija raisījis plašus protestus, kuros neiztika arī bez sadursmēm ar policiju. Šodien gan pasākums noritēja mierīgāk. Ieeja parlamentā bloķējuši policijas spēki, ekipāžas izvietotas arī apkārtējās ielās, taču pagaidām noskaņojums šeit ir mierīgs, skaļš, bet bez ekscesiem. Cilvēki savu viedokli pauž ar saukļiem, ar plakātiem, ar karogiem, un vismaz pagaidām nekādas konflikta situācijas ar policistiem neveidojas. Kopumā sanākuši ap 1,5 tūkstoši cilvēku, daudz ar Gruzijas, Eiropas Savienības un Ukrainas karogiem. Skan saukļi, no kuriem biežākais – ne Krievu likumam. Tā šeit tautā sauc ārvalstu aģentu likumu, jo tas idejiski ir ļoti tuvs līdzīgam vārda brīvību ierobežojušam normatīvam aktam Krievijā. Vairums protestu dalībnieku ir gados jauni cilvēki, studenti, nevalstisko organizāciju aktīvisti, kuri Gruzijas nākotni redz Eiropas virzienā. Doties uz priekšu, uz Eiropu, tas ir mūsu studentu galvenais mērķis šeit, Eiropas virziens. Rietumu mērķi, rietumu idejas, tas ir arī mūsu galvenais mērķis. Mēs vairs neatkāpsimies atpakaļ. Mēs uzskatām, ka esam daļa no Eiropas, mēs vienmēr būsim Eiropā. Un ar šiem protestiem vēlamies panākt, lai visa pasaule dzird mūsu balsi. Partija Gruzijas sapnis mums solīja, ka šodien noraidīs ārvalstu aģentu likumu, bet Gruzijas sapnis ir pazīstams ar saviem meliem, ar drastisku pretinieku apspiešanu. Mēs esam šeit, jo neticam viņu vārdiem, gribam redzēt darbus. Ir daudz ievainojumu studentiem, kas piedalījās iepriekšējās protesta akcijās. Šī nemieru policija izmantoja pārāk brutālu vardarbību pret mums studentiem, pret Gruzijas nākotni. Šoreiz protestētāji tiek sadzirdēti un parlaments nolemj noraidīt šo likumprojektu. Šo ziņu mītiņu dalībnieki uzņem ar ovācijām un Gruzijas himnu, taču vienlaikus bez īpašas eforijas, drīzāk ar piesardzību. Protestu dalībnieki atzīst, lai sasniegtu galveno mērķi Gruzijas iekļūšana Eiropas valstu saimē, jāizcīna vēl daudzas kaujas. Kamēr valda šis režīms, kurš savā būtībā ir tūs putinismam, kurš redz rietumu civilizāciju kā ienaidnieku nevis sabiedroto, tikmēr mēs neesam drošībā. Mēs jau pieļāvām kļūdu 90. Gados, kad mēs kā valsts nebijām gatavi rīkoties. Jūs, latvieši, kopā ar igauņiem un lietuviešiem toreiz rīkojāties un izkļuvāt no šī postpadomju purva. Tagad ir mūsu iespēja. Tā ir tikai maza uzvara. Mums vēl daudz ir priekšā. Jāturpina demonstrācijas, jo mūsu nākotnē tas ir vajadzīgs. Mēs droši vien turpināsim protestēt. Mēs gribam būt Eiropā, mēs gribam līdz gada beigām saņemt kandidātu valsts statusu un kļūt par pilnvērtīgu daļu no Eiropas un Eiropas Savienības. Faktiski visas Gruzijas parlamentā pārstāvētās partijas vārdos apgalvo, ka ir orientēts uz rietumiem, uz Eiropas Savienību, taču, kā norāda protestētāji, pašreiz valdošo politiķu darbus ietekmē oligārhi, kuri vairāk tendēti Krievijas virzienā. Ģirts Zvirbuls, Olafs Peršvics, Latvijas televīzija no Tbilisī.